Re, viss ēters ir te! Prasības, kas stājās spēkā 15. novembrī, iekļauj aizliegumu organizēt ielu tirdzniecību ar Ziemassvētku tirdziņus. Operatīvajā vadības grupē radušās domstarpības, taču tirdziņi konceptuāli tomēr tiek atbalstīti. Plašākās diskusijas šobrīd ir par to, vai tirdziņiem būtu jānotiek zaļajā vai sarkanajā režīmā. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Operatīvās vadības grupas diskusijas beidzās īsi pirms pulkstens 5:00 pēcpusdienā. Ekonomikas ministrijai izdevies vienoties ar veselības ministriju. Gada tirgi būs. Šobrīd panāktā vienošanās ir tāda, ka gada tirgi būs, bet gada tirgi būs zaļajā režīmā, ievērojot 3 metru distanci starp tirgotājiem. Visām preču grupām. Varēs tirgot arī ēdienus un dzērienus. Tirdziņu laukumi būs norobžoti, bet bez industriāla žoga. Pamatīgi žogi jābūt vai nebūs, bet skaidrs, ka tirgotājiem būs jānodrošina, lai tomēr tiktu kontrolēt šī plūsma. Ekonomikas ministrija neregulēs tirgotāju skaitu. To lems katra pašvaldība. Taču starp katru tirgotāju jābūt vismaz 3 metru distancei. Tirdzniecības sarkanajā režīmā bez certifikātiem pagaidām varēs notikt pašvaldību noteiktās tirdzniecības vietās. Skvēros, parkos, ielu malās, laukumos un tā tālāk, kur tirdzniecība var notikt neregulēti šobrīd un sarkanajā režīmā. Ekonomikas ministrija vēl turpinās sarunas un meklēs risinājumus, lai atsevišķi mazi gada tirgi varētu notikt arī sarkanajā režīmā. Vēl ar veselības ministriju turpināsim sarunu par iespējams izņēmumiem šādiem maziem gada tirgiem, kādi ir mazpilsētās un reģionos. Vēl nav lemts kāds un vai varētu būt apmeklētāju skaita ierobežojums tirdziņos. Dāvids Frenerpalds, Latvijas televīzija.